Diemžēl šī saruna man būs jāsāk uz diezgan bēdīgas nots. Es esmu ļoti apvainojies, es esmu ļoti nikns un es jūtos ļoti vīlies. Tādēļ sāksim ar to, ka es esmu šausmīgi vīlies. Pirmkārt, esmu vīlies, jo, kā jau visiem zināms, mums visiem ir bijuši kontakti ar Ilzīti. Īpaši bubīm. Ņem, nekautrējies. Aizeju uz atracību parku, man ir jāsatieks ar Ilzīti, un ko es tur ieraugu? Es ieraugu Ilzīti ar citu. Viņai ir krāpnieciska kuce. Par to es viņai izlaidu, ne, iekšnē, izpūtu gaisu.